Re, viss ēters ir te! Gan jau kādreiz gan skumjas izgaisīs un vieglāk paliks rīt. Tā vēl šogad februārī leģendārās rokgrupas Linga, 30 gadu un grupas dibinātāja un solista Gvido Lingas 50 gadu jubilejas koncertā dziedāja viņš pats. Šodien ir pārstājusi skanēt viņa unikālā balss Gvido Lingu un viņa grupu Latvijas rokmūzika atceras Andrejs Volmārs. Ja tev nav kur klejot, nāc uz ielas te jūt, nāc te jūt. Nāc te jūt, kaut mašīnas tur brauc, un ļauti staigā daudz. Nāc te jūt, hei, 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 nāc te jūt, nāc tā visi sauc. Šonāk būs uz ielas viss tev daudz. Video bija knapi 19, kad viņš izveidoja smagā roka grupu Linga. Toreiz var būt Sex Pistols latviešu versiju. Pirms tam 3 gadus padarbojies grupā Zigzag. Atmodas pārmaiņu vēji bija kā radīti Latvijas spicākajiem roku mūziķiem. Gvido tā bija iespēja pieteikt savu hard roku. Apķēdētu ādainu, caurumotām džinsām, spurainiem matiem. Tam rokam bija aizsmakusi balss. Pirmoreiz grupa parādījās Gvido brāļa Igora Lingas filmā Tā runāja pilsēta 1988. Gadā. Pēc tam Gvido komponēja, Igors rakstīja dziesmu tekstus. Nevelti Jurim Podniekam viņa leģendārajā filmā, vai viegli būt jaunam, topošais režisors Igors Linga ir jaunās, dzīvē ienākošās paaudzes vēstnesis. Tāds pat vēstnesis bija grupa Linga. Viņa pateica, nebūs tā kā līdz šim, viss mainīsies un jums jāmainās līdzi. No viņiem brāzās vitāls spēks un jauda. Viņi ražoja elektrību. Trakuļiem pretī dārdēja pūļa sajūsmu. Bet tā nebija tikai jaunās, mostošās paaudzes balss. Mikrofona 94 aptaujā klausītāji par labāko atzina Linga dziesmu Nāc man līdz. Pirmā lielā grupas uzstāšanās bija festivāls Roks par neatkarību. Pēc tam visus šos gadus viņi aicināja mūs līdzi uz mūsu pašu personisko neatkarību. Gvido Linga kā pūtnis ielidoja debesīs. Paldies! Paldies jums, mīļie!